un aizies, esam atpakaļ Fallout Shelter iekšā kalnā, tā kas man tirā daily report es dabūju 100 naudiņas par šo, es teicu, kas tas ir, es piešu ko laiku visi ir priecīgi labi low fuck students Ova! Tikmēr... Opa, viņai piedzim bērns, labi! Okei... kā lai viņa nosauc? X... Hix... Tieši tā X-Hix viņa sauc. Riktīgi labākā izdomā pasaulē man tā liekas. Okei. Tā, trīs cilvēki ārā. Vai, kas te ir noteikti? Līmeņi kāpja. Vai, kur ir? Ā, meitenīti piedzinā. Okei, liekam iekšā, lai rūkā. Nākošo. Okei, viens, divi, divi. Okei. Tā, kas te notiek? Okei, living, power, dinner, medbag. Okei, medbag. Uztaisīsim medbag. Kur mēs viņu varam uztaisīt? Labi, uztaisīsim vēlāk, ieliksim viņu rukā. Rukā, es teiktu. Tur. Divi. Okei, liekam iekšā te. Exploring. Fucking hell, viņš mirs reāli. Revive. Kas viņa nogu, kas viņa nogu? Dobija. Revive, tieši tā. I'm a... Labi. Labi, saucam atpakaļ. Daudz līmeņus davos. Tā, kas tam ir? Vēl trīs. Okei, tā. Nebai. Nezinu, ko vajag izdarīt. Nopīri. Elevatori. Karjer. Ova. Labais. Tikko dabūju. Ai, dzīvnieku. Ļoti labi. Skatāmies. Ko es dabūju? Un... Kolīs. Minus
7 Cutting Coast. Kad da saprast. A. Ok, da li to saprast, ja. Kod Atlaj djedos. Boost, rare, better bonus, everything. Objects, ok. Kurun čira. Zvar spalika. Da, na velik tribus. Ču pati, da sam. O, aktivajem. A, mira elektri, apakar. Ono, vis ruka. Ede, maj. Od love rush. Ideal, this is my quest, that is. Good lobby. Quest, ah. Okay. Schnauks up, okay, no. Tunč dabu visi, ja? Formal dabu. Okej. Tak, ko vēl man vēl? Tak, tagad cilvēks, reāli. Reāli man vēl cilvēks. Okej, lai rukā, reāli! Nu kalnu viņš. Kalnu reāli. Uzturēt pie dzīvības aiziet. Labi. Kas notiek? Ok. Labā ūdens. Mir collect, man jās pēc misiju. Es dabūju kā naudu, idemā tā līdz. Labai, claim, 50. Deliver one baby dweller, nolādēts. Es jau dabūju. Baby. Fuck. Ko tagad darīt? Ko man tagad darīt, ka nevien tur nav? O, nolādēts, okej. Sūtam šo. Ā, ne, viski. Nu, aizsūtam. Viņš tā ir galvīt bajās pieredzes. Ā, o. Beidzot, sapūtu kutā. Kā jau paņemt? Nē, vēl nāda. Labi iedodam. Nav lepo. Jā, paņemt. Labi, tā, kur tas tur? Tas čuvārs. Nāk vēl apakaļ? Divas stundas jāgaida. Šitam līmenis. Labi, dodam viņam kolīs. Es vēl tās atvērās. Ko es tev redzēju? Zāles dzīves. Ok, davai, tad aiz tēdienu. Lādēs, nav aiz.
Tas pēc 2 stundām nolādēts. Opa, ēdamais. Ļoti labi. Skipot vēl te reāli, man tās kolas vajadzīgas, bet tās pudelītes, bet man nav viņš te neko darējuši. Jā, labi. Ņemu Mr. Burgis. Stundām, 4 minūtēm atnāks viņš tā. Nobeigsies. Ļoti labi. Ok. Dienas. Ok, uzaug līmenis. Labi. Nu labi, vajag vairāk cilvēks. Ok, tu būs ēdienas, tu būs 1, 2, 16 sekundēs, tev es uzteicis mēdienu. Reāli, spēles tāds reāli atomus prādziens. Kas tur nav palicis ārā, es kārā izskatās tā. Tā nolādēts. Thank you.
Okay. Love it. Opa, balais. Labi. Nu kā lai es tev iedodu? Es tevi paņemt nevaru, es tev iedodu to suni, bet... Tas atnāks. Labi, nu ko? Ok, attīstīsim šito te. Nav vairs naudas reāli. Ova! Tur žurkas dzīvo. Tie balais. Višku pātrinam gaitu. Ļoti labi. Visiem ir ko ēst. Tie vēl tur balējas.
Tito. Arriviens. Dīvi. Labi, sūtam uz turienu arī.
Zimbabwe. Salik kopā nevar. Ja nevarēs bāru salikt ļoti labi. Un okei, tiksimies nākošais sarunas kopā, bagāts.